Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus, šajā Ziemassvētku vakarā. Šajā brīdī mēs ieklausīsimies Ziemassvētku vēstī no Lūkas evaņģēlī, kur otrajā nodaļā tā mēs lasam. Tanī laikā nāca no ķeizara Augusta pavēle uzrakstīt visus valsts iedzīvotājus. Un šī pirmā uzrakstīšana notika tajā brīdī, kad Kirēnijs valdīja Sīrijā. Tad visi nogāja pierakstīties, katrs savā cilts pilsētā. Arī Jāzeps no Galilejas no Nacaretas pilsētas nogāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu vārdā Betlēmi, tāpēc, ka viņš bija no Dāvida nama un cilts, lai pierakstītos ar Mariju savu sadarināto, kas bija grūta. Un tiem turpat esot, viņai laiks pienāca dzemdēt. Un viņai piedzima pirmdzimtais dēls, un viņa to ietina autiņos un lika silē, jo tiem citur nebija vietas tai mājoklī. Un gani bija ap to pašu vietu laukā. Tie nomodā būdami sargāja naktī savus lopus, un tā kunga eņģelis pie tiem piestājās, un tā kunga spožums tos apspīdēja, un tie izbijās ļoti. Bet eņģelis uz tiem sacīja nebīstieties, jo redzi, es jums pasludinu lielu prieku, kas visiem ļaudīm notiks, jo jums šodien pestītājs dzimis, Dāvida pilsētā, kas ir Kristus, tas kungs. Un to ņemieties par zīmi, jūs atradīsiet bērnu auto sietītu un silē gulošu. Un piepeši tur pie eņģeļa bija debesu pulku draudze. Tie slavēja Dievu un sacīja, gods Dievam augstībā un miers virs zemes, un cilvēkiem labs prāts. Kad no eņģeļi no tiem bija aizgājuši uz debesīm, tad gani runāja savā starpā, ejam tad no Bētlēm raudzīt, kas noticis, ko tas kungs mums licis paziņot. Un tie steigdamies nāca un atrada gan Mariju, gan Jāzepu un bērniņu silē gulošu. Un to redzējuši tie izpauda to, kas tiem bija sacīts par šo bērnu. Un visi, kas to dzirdēja, izbrīnījās par vārdiem, ko gani tiem bija sacījuši. Bet Marija visus vārdus paturēja prātā, tos pārdomādama savā sirdī. Un gani griezās uz mājām, godāja un teica Dievu par visu, ko tie bija dzirdējuši un redzējuši, tā, kā tas tiem bija sludināts. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam dod, ka Tavs gars, ko Tu katram mums dod, palīdzētu mums katram sadzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies teikt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Svētkiem un svētku laikam mūsu dzīvē patiesībā ir ļoti liela nozīme un liels uzdevums. Jo visu dažādo svētku galvenais mērķis ir palīdzēt kādām it kā mums varbūt labi zināmām patiesībām. Aizsniegt mūsu sirdi, mūsu emociju līmeni. Šos 40 centimetrus, kas šķir mūsu galvu no mūsu sirds, dažkārt ir ļoti grūti nostaigāt, un ir vajadzīgs ilgs laiks, un daudzas svētku pieredzes līdz beidzot mēs piedzīvojam, ko tie patiesībā nozīmē. Cilvēks domā ar galvu, bet lēmums un savu dzīvi novērtē un lēmums pieņem ar savu sirdi. Un ko man līdz zināt, ka mana dzīve, tā mēs sacīt, ir vērtīga un jēgpilna, ja es nespēju to izjust un līdz ar to no tā smelt spēku. Lūk, tāpēc mēs šovakar esam šeit. Jau kopš seniem laikiem cilvēki to ir zinājuši, ka kaut ko dzirdēt vārdos, tā ir viena lieta, bet piedzīvot pavisam cita. Un viens instruments, kā ļaut šo ceļu cilvēkā nostaigāt, bija svētku reize. Tie īpašie laiki, kur ar dažādiem simboliem un rituāliem un tradīcijām, mēs radam to īpašo atmosfēru, caur kuru
garīgās patiesības kļūst klātesošas mūsu tagadnē. Tādā veidā šī realitāte tiek izpausta, pat viņpus vārdiem, pat arī tad, ja mēs intelektuāli līdz galam nesaprotam šo vēsti vai pat nespējam to pieņemt, dažkārt vienkārši svētki kā tādi mūs aiznes līdz kādam tādam punktam mūsu dzīvē, kur citādi mēs nevarētu nonākt. Ir viena lieta pateikt otram, es tevi mīlu. Un pavisam cita ir radīt svētkus, šo īpašo noskaņu, īpašo pieredzi, kā rezultātā otrs mīlestību sajūt. Un es domāju, jūs visi piekritīsiet, ka vārdi ir svarīgi, bet vēl nozīmīgāk ir šī mīlestības pieredze. Tad lūk arī Ziemassvētki ir šāds notikums, kas grib sakustināt cilvēka sirdi. Tātad nodot mums visiem kādu vēstījumu pirms visiem paskaidrojumiem un pamatojumiem. Kā jūs dzirdējāt ārēji, stāsts runā par seniem un it kā tāliem notikumiem. Taču Ziemassvētku tradīcijas visas kā viena ir vērstas uz tagadni. Tie esam mēs, kas sanākam kopā. Tie esam mēs, kas viens otru šajā laikā mēģinam iepriecināt un apdāvināt. Tie esam mēs, kas cenšamies atrast laiku, lai atnāktu uz dievkalpojumu, kas mums atgādina par mūsu dzīves garīgo aspektu. Un tāpēc šis stāsts patiesībā ir par mums, un vienmēr par mums, par mūsu dzīvi, par mūsu iespējām, par to, kas mēs esam. Un ja mēs ne tikai to svinam, bet arī apzināmies, kāpēc un ko mēs svinam, tad šis svētku iespējas uz mūsu dzīvi var patiešām būt iespaidīgs. Kā jau sacīju, tas, ko nozīmē svētki, un ir īpaši arī Ziemassvētki, tas ir kaut kas tik liels, ka vārdos to ir grūti pārtulkot. Un tomēr droši vien mums jāmēģina katreiz no jauna kaut ko izcelt. Un šajā reizē es gribētu, ka mēs pievēršam uzmanību divām ļoti lielām tēmām, par ko šis vakars katru no mums grib īpaši uzrunāt. Šīs divas atziņas vai šīs divas vēstis ir cieši saistītas. Un tās skanētu apmēram tā, ja es mēģinātu tos vārdos ietērt. Satikšanās ar dievišķo klātbūtni notiek katrā mūsu dzīves brīdī. Un Dievs ir īpaši klātesošs tur, kur notiek cilvēka izaugsme. Abas šīs it kā abstraktās patiesības tiek izteiktas ļoti konkrētā tēlā. Par Dieva īpašo tuvumu, par viņa iemiesošanos, tātad taustāmo klātbūtni Jēzu šajā mazajā Betlemes bērnā. Ziemassvētki ir patiešām ļoti iepriecinoši un mierinoši vēsts. Tikai svarīgi to ir izjust, ne tikai saprast, nepaskriet garām, ielaist to sevī, iedziļināties tajā, kas mums nes dzīvību. Jo redziet, mēs kā cilvēki katrs esam šobrīd atšķirīgā dzīves brīdī un posmā. Tiem, kas šobrīd, tieši šajā brīdī varbūt atrodas kādu panākumu virsotnē, šis droši vien ir pateicības laiks un tāds attelpas brīdis. Tiem šis vakars nozīmē atgādinājumu, ka viss, ko es esmu sasniedzis, ir ne tikai manu pūļu rezultāts, bet arī mana radītāja doto īpašo iespēju un apstākļu dāvanu. Jā, jā, es esmu daudz darījis, un tomēr, ja pavisam godīgi, es neko nebūtu varējis izdarīt, ja man nebūtu īstās iespējas. Tas nemazina mana darba vērtību, bet šis vakars liek man apstāties un saprast, ka manas dzīves īstā drošība un īstais līdz ar to prieks ir tajā, kas mani ir nesis uz rokām. Jā, ir bijis varbūt grūti, un tomēr es varu droši skatīties nākotnē, jo tas, kas man ir palīdzējis, tas man palīdzēs arī turpmāk. Taču kādiem no mums varbūt šis ir ļoti drūms un ļoti beidīgs laiks. Un tāpēc ir ļoti svarīgi dzirdēt šo vēsti katram. Un šī vēsts katram, ne tikai tiem, kam šobrīd ir gaišs dzīves posms,
Ja tieši tā, Dievs nekļūst klātesošs tikai tad, kad tu esi kaut ko sasniedzis, kad tu jau esi nonācis līdz saviem panākumiem. Nē, nē. Jēzus nekļuva par Dieva dēlu 30 un pāri gadu vecumā, tad, kad viņš bija izaudzis un sasniedzis fizisko un garīgo spēku pilnbriedi. Ziemassvētki saka, viņš bija Dievam tūvs jau kopš paša iesākuma. Un tāpēc, ja mūsu dzīvē ir kādi panākumi, tā ir liecība par Dieva žēlastību, kas ir ilgstoši darbojusies, bet tas nav šīs žēlastības priekšnoteikums. Tad, kad tavā dzīvē ir ražas laiks, tā ir zīme, ka ir bijusi ilgstoša labvēlība, ko tu jau iepriekš esi saņēmis. Bet šī labvēlība ir dota mums katru brīdi, katru dienu, katru stundu. Tāpēc atceries, tev nav jābūt jau uzkāpušam kādā kalna virsotnē, tev nav jābūt jau visu savā dzīvē sakārtojušam, arī garīgā nozīmē pilnību sasniegušam, lai tu zinātu, ka pilnīgi viss tavā dzīvē notiekošais ir vērtīgs un nozīmīgs. Tas ir, ko mēs Ziemassvētkos svinam. Šo it kā teorētisku un reizē ļoti praktisku atziņu. Jēzus bija Dieva dēls kopš ieņemšanas brīža. Kopš tā mirkļa, kad viņš šajā pasaulē nāca un mācījās spērt pirmos soļus. Arī tu, arī es, mēs katrs esam Dievu bērni, kopš savas pirmās dienas. Arī tu un arī es, mēs esam Dieva radošās darbības unikāla izpausme. Un tas nozīmē, ka tieši šodien, tieši tagad, mēs drīkstam uz mirkli atlaist visu saspringumu, visu nedrošību, visu to, ko vēl mēs neesam sasnieguši. Un šajā vakarā nevis mēģināt vēl kaut ko sasniegt, bet nosvinēt. Patiešām ieraudzīt un nosvinēt savas dzīves īsto vērtību. Jo tā ir milzīga privilēģija, ka mēs drīkstam būt, ka mēs šeit esam. Ka mēs drīkstam piedzīvot šo mirkli. Ziniet, mēs paši ar to, ka mēs šeit esam, esam zīme Dieva žēlastībai un mīlestībai. Tāpēc paņem šovakar sveci un lēni un ļoti apzināti šo sveci iededzin. Un tu ieraudzīsi, kā tā degot atdod sevi. Un kam viņa to atdod? Lai tu to redzētu. Lai tevi iepriecinātu. Tāda ir šī pasaule. Pasaule, kurā mēs dzīvojam, ir brīnumaina, ja vien mēs paši to neaptumšot, tā nemitīgi apliecināt, ka mēs tiekam par spīti visam uzturēti, žēloti un vadīti. Dievs ir stiprajos, bet ne tikai tajos. Dievs ir veiksmīgajos, bet ne tikai tajos. Dievs ir priecīgajos dzīves mirkļos, protams, bet ne tikai tajos. Brīnišķīgā evaņģēlija vēsts ir tā, ka Dieva klātbūtne ir vienmēr ar mums. Tā vienmēr ir katram pieejama. Un lai to piedzīvotu, nav jāuzvar skaistuma konkursā, nav jāuzkāp kalnā vai kādā tumsā, nē, tur, kur mēs esam. Ja vien mēs šovakar apstājamies, ja mēs ieklausamies, ja mēs atveram savu sirdi, mēs piedzimstam no jauna, kopā ar šo Jēzus piedzimšanas stāstu. Mēs piedzimstam kā Dieva mīļoti un Dievam svarīgi cilvēki. Es teikšu vēlreiz, katram no mums, kas šeit esam, un katram cilvēkam, kas ir šajā pasaulē, ir savs īpašs unikāls uzdevums, ko mēs esam aicināti īstenot. Un mēs to īstenojam. Vienalga, vai to saprotam vai nē, mēs piedalāmies pie šī Dieva darba. Un šodien mums tas ir jāierauga. Arī mūsu piedzimšana Dievs savā laikā ļoti svinēja. Varbūt to neesam pamanījuši, bet viņam ir prieks par to, ka mēs
esam. Es labi apzinos, ka vārdos pateikt šīs lietas var likties mazliet salkanas. Un tieši tāpēc es sāku ar to, ka svarīgi nav vārdi, bet šī dziļākā dzīves izjūta. Ka tu vari tiešām dzīvot katru mirkli ar šo vērtības apziņu. Pat jārā ir ziema un tums, mēs varam svinēt svētkus. Kad darbi ir padarīti, un īstenībā vai vispār maz kad tie var būt padarīti, ir jāmāk apstāties un ieraudzīt, Dievs ir šeit. Dievs ir šeit. Dievs ir cilvēkos man līdzās. Dievs ir mūzikā un skaņās un garšās un smaržā. Viņš ir manos sirdspukstos. Viņš ir tajā, ko es drīkstu piedzīvot. Šī svētku noskaņa ir tas brīdis, kad garīgās patiesības beidzot sasniedz sirdi. Un tam ir vajadzīgs gan darbs, gan arī klusums un miers. Kā Bauslī sacīts, 6 dienas tev būs strādāt, bet 7. Tev būs apstāties, atpūsties un pamanīt, cik patiesībā vērtīga ir tava dzīve. Izjust tās dāvanas, ko tev pasniedz ne tikai cilvēki, bet arī radītājs pats. Ir labi un ļoti nozīmīgi justies mīlētam. Taču arī ar to ir mazliet par maz. Jo vēl ar vienu var rasties jautājums, bet ko man iesākt ar manu dzīvi? Nu, ja jau tiešām tā ir, ka viss man ir dots un viss tiek dāvināts, vai tas nenozīmē, ka viss kļuvis garlaicīgs? Sēžu tik dīvānā un ēdu piparkūkas, jo viss ir kārtībā. Un te ir vieta atcerēties to vēstījumu otro daļu, to otro aspektu vai teikumu. Jo Ziemassvētki runā par Dievu, kas ir klātesošs ne tikai veselajos, spēcīgajos un tajos, kas ir virsotnē. Bet Ziemassvētki runā par to, ka Dievs īpašā veidā ir klātesošs bērnā. Un ja mēs jautājam, kas ir bērns, tad vārda burtiskā nozīmē bērns, ir cilvēka izaugsmes, dzīves iemiesojums. Es gribu sacīt, ka Dievs ir klātesošs vienmēr, bet viņš ir īpaši jūtams tur, kur notiek cilvēka izaugsme, viņa garīgais ceļš. Faktiski tās ir nešķiramas lietas. Dievs ir tur, kur es esmu, un Dievs ir tur, kur es gribu augt. Un tas ir tik saprotami. Dzīvības avots, kas ir radījis visu šo pasauli, viņš grib veidot arī mūsu priekšu. Un tas ir tas iemesls, kādēļ viņš dāvina mums laiku, kādēļ mums ir dots šis gads, šie Ziemassvētki, tas laiks, kas vēl ir mūsu priekšā. Viņš aicina mūs pilnveidoties, nevis tāpēc, ka savādāk būs slikti, bet tāpēc, ka cilvēkam tas ir milzīgs prieks apzināties, ka ikvienā dzīves brīdī, vienalga, vai es būtu pavisam jauns vai jau sirmā vecumā, vai tad, kad es jau būtu kāpis augšup vai slīdējis lejup, ikvienā dzīves brīdī man vienmēr ir iespēja pieslēgties pie tā augšupējošā ceļa, kas tik spilgt atklājās augošajā Bētlemes bērnā. Marija reiz pateica jā Dievam, un viņas dzīve kļuva bezgal īpaša. Gani, neko daudz nenojausdami ganīja savus lopus, viņi kaut ko sadzirdēja un pateica jā, un viņi devās meklēt, un viņi atrada. Un esmu pārliecināts, ka viņu dzīve nekad nebija tāda, kā bijusi. Arī mums katram ir iespēja sacīt jā, un piedzīvot Dievu tā, kā vēl nekad. Un arī tā ir ļoti svarīga ziņa katram no mums. Panākumu virsotnē esošajiem tas ir atgādinājums, ka vienmēr ir laiks spert nākamo soli. Bet tiem, kas jūtas ceļa sākumā, tas ir ļoti svarīgs atgādinājums. Pirmais solis ir nemazāk svarīgs par pēdējo. Ja tu gribi noiet ceļu, vienkārši spēr soli uz priekšu. Un atkal, tā ir mūsu iespēja.
Jau šajā vakarā mēs katrs varam apzināties, ka ja reiz es dzīvoju, ja es reiz esmu piedzīvojis vēl arī šos Ziemassvētkus, ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka man ir iespēja spēt soli uz priekšu, ka es drīkstu sadzirdēt Dieva aicinājumu, kļūt par patiesāku un īstāku cilvēku. Jau tagad Dieva mīlestība uz mani ir absolūti pilnīga. Tā man nav jāpilnveido. Bet pateicoties tai, es varu augt, es varu piedzīvot to, ko Dievs manā dzīvē dara. Es varu izjust šo mīlestību aizvien skaidrāk. Šai izaugsmē nav jābūt grandiozai, šai izaugsmē nav jābūt no citiem noskatītai, nav stāsts, ka man ir jādara tā, kā citi dara, bet pietiek ar šo vienu svarīgo lietu. Es šovakar varu apstāties un pats sev pajautāt, kas ir mans nākamais solis. Tur pietiek ar kaut ko pavisam mazu, jo svarīgs ir virziens, svarīgs ir aicinājums. Šī sajūta, ka es varu. Tā šajos svētkos ļoti konkrētā veidā savīs kopā divi lielākie kristietības vēstījumi. Vēstījums par mīlestību, kas mums tiek dāvināta bez maksas, bez nopelniem, un tas ir pavisam nopietni. Dievs nemīl mūs tāpēc, ka mēs kaut ko sasniedzam. Viņš mūs mīl tāpēc, ka mēs esam. Un tas patiešām ir nopietni. Bet vienlaikus tā ir iespēja augt. Nevis tāpēc, ka baidamies, bet tāpēc, ka tas ir tik aizraujoši, tik interesanti. Es drīkstu iepazīt Dievu un pasauli, iepazīt sevi, spērt soli uz priekšu. Mana dzīve ir ne tikai nodarbošanās ar ikdienas lietām, mana dzīve ir tapšanas laiks, kas man ir dots, lai es kļūtu par to, kas es patiesībā esmu. Un tāpēc, mīļie, mēs esam šeit kopā. Mēs gribam šajā sajūtu līmenī to notvert. Vārdos to var dažādi pateikt, bet šeit mēs esam viena iemesla dēļ. Lai pateicoties tam, kas toreiz notika Betlemē, mēs katrs varētu piedzīvot un kopīgi svinēt šo vislielāko brīnumu. Katra cilvēka dzīves lielumu, dzīves bagātību. Mēs esam Dieva mīlēti cilvēki. Mēs esam šeit tāpēc, ka tikai mēs šajā pasaulē varam ienest to, kas ir mūsu. Mēs esam balss, kuru šajā pasaulē ir jādzird. Un tāpēc nebaidīsimies. Ļausim tam, kas mūs ir veidojis, darboties arī uz priekšu. Mēs drīkstam svinēt mūsu dzīvi. Lai Dievs palīdz jums katram to piedzīvot. Vienkārši ļaujiet tam notikt. Atrodiet mirkli, lai sajustu to, ko šie svētki mums katram dod. Āmen.